Šodien mums paredzēts doties tālāk. Un ārā izskatās tā pavisam savādi. Neredz neko. Līst. Ārā līst kā ar spaiņiem. Mēģināsim sapakoties ar kaut kādām plēvēm, lai neizlīstam pilnībā cauri slapji, lai aiziet līdz autobusam. Autobus mūs aizvedīs līdz Taipejai atpakaļ, un tad ņemsim vilcienu. Forši, ka vakar paspējām šo to arī šeit redzēt. Nebija tā vilšanās, ka šodien neko vairs nevaram, jo tiešām laiks nav pateicīgs. It kā gājām uz autobusu pēc grafika, bet atbrauc kaut kāds cits autobus nedaudz agrāk ar tādu pašu numuru un 45 minūtēs atveda mūs līdz Taipejai. Brauc pa šoseju un kā tev patika šoferu braukšanas stils? Riktīgs gonkas, jo bija paredzēts, ka viņš brauc 1:30 gandrīz, bet te bija gandrīz uz pusi mazāk. Bet Taipejā nelīst, tā kā es ceru, ka man šitos vairāk nevajadzēs. Aldis vakar izdomāja, kur mēs šodien brauksim. Dosimies uz Tainanu, kas ir vecā Taivānas galvaspilsēta, 300 km dienvidiem no Taipejas. Un paņemsim ātru vilcienu. Caur aplikāciju Klook izdevās sadabūt diezgan labu Piedāvājumu. Pilnā cena vienai biļetei ir aptuveni 37 eiro, bet pateicoties Klook, gala cena par 2 biļetēm mums sanāca aptuveni 31 eiro. Iekonomējam aptuveni 65%. Vajag kafiju un kūku. Es pat kafiju nedzeru sen vairs, bet es jau pēc sejas redzu, ka tev vajag. Jā, man vajag kafiju. Tev gan jau mača, ne? Pastīsimies, kas tur labs. Kaut kā mums sanāca uz tādu dārgo vietu atnākt, iztērējam kaut kādus 30 eiro par šo. Tieši tā. To, ko ietaupījām uz ātrvilcienu, varam izbaudīt pusdienās. Krosants graukšķīgs. Skan. Pie stacijas redzam pirmos bezpajumtniekus. Tā vispār pilsēta ļoti tīra un sakopta, un pirmo reizi redzam viņus šeit. Par sēdēšanas opcijām gan nav padomāts. Cilvēki vienkārši sēž uz grīdas, vismaz šajā daļā. Paņem lūdzu pasītes, mums viņas arī šeit ir jāparāda. Savādāk nelaidīs vilcienā. Es nezinu, kurš no šiem vilcieniņiem ir mūsējais, bet noteikti ne šis. Varbūt tas? Biznesa klasē gan nepaņēmām, bet būs jau tāpat smuki. Jābrauc ar liftu uz vilcienu, te viss nopietni. Šajā valstī viss ļoti ērti, līdzīgi kā Vietnamā. Visur ir Wi-Fi visās kafejnīcās. Šeit ir dzelzceļa stacijā, kur var redzēt zīmīti. Un arī visos publiskajos transportos ir Wi-Fi. Tā kā tikai Aldis nopirka ēsim, lai uz ielas arī ir, bet es lietoju visur citur. Mēs satilpsim tik mazās durtiņās, pasties. Bet visi smuki iet rindiņā. Neviens te tā neganās baros. Tas gan ir forši. Vajadzēja laikam ņemt biznesa klasi, vajag tādu stāvie beņķīšu. Nē.
Būs labi. Mēs negribējām piemaksāt 20 eiro vēl klāt. Un tur nebija atlaides. Tā kā labs darījums. Kājām vietas arī ļoti pietiekami šeit ir. Pietiek vietas kājām? Pietiek vietas kājām, un es gribu redzēt, kad mēs izbrauksim ārā, cik tas ātri ir. Kā viņš uzņem ātrumu. Jo tagad ir tums, neko neredz. Kur tu mūs ir atvedusi? 4 zvaigžņu viesnīca, jo kāds grib garšīgas brokastis. Es ceru, ka būs. Tāda mīlīga istabiņa. Būs labi? Apmierina. Ļoti apmierina. Te ir sava duša. Wow, tur ir pogas uz poda. Kā tur ārā izskatās? Esi salds? Jā. Tad iesim uz Tainans lielāko nakts tirgu, kas ir populārākais visā Taivānā. Te būs ilgi jāizvēlās, ko ēst. Izrādās, te vispār ir kādi 400 dažādi stendi. Ne tikai ēdiens, arī spēles, dažādi citi produkti, drēbes, rokdarbnieki, viss, ko vien var iedomāties. Izskatās, tas ir gurķis cukuru glazūrā, bet varbūt arī nav. Nevar saprast. Gribi? Nē. Es, protams, atradu augļus. Maržā nežēlīgi labi. Es jau nelikšos mierā, ja es nebūšu sulu dabūjusi. Tur pateic, ka nevajag ledu un cukuru, izskatās arī tik labi. Ak, Dievs, es esmu tik laimīga. 75 naudiņas. Varbūt kādu visu nadziņu? Pelmenīši. Kartupeles ar visu kaut ko virsū. Gribējās eiropeiski. Te ir mana ananās suliņa, lielā. Un te japāņu flufīgā pankūciņa. Bekons, siers, kartupelis ar sēnēm,
Tā kā tāds kārtīgs sacepums, garšo diezgan labi. Diezgan forši tirdziņā vietējā. Kopā šis viss ar pelmeņiem, kūku un dzērienu sanāca, ja man matemātika kursā pareizi rāda, 13 eiro. Tad jau nav galīgi lēti. Bet arī nav galīgi dārgi. Tie ir 2 cilvēki, kas dabūna visu. Taisnība. Un šis ir ļoti turistīgs tirdziņš. Cik viņa ir mīksta un gaisīga. Tā ir suflē, pankūka. Nu, tā kā ēst mākoni visticamāk. Ar tiramisu garšu. Pēc lielajām lietus gāzēm arī esam dabūjuši nedaudz saulīti. Tainene mums diezgan labi šodien lutina un Elis ir aizmirsusi cepuri. Bet kas to būtu domājis, ka pēc vētras, taifona un lietas tiešām nāk saule? Un kas to būtu domājis, ka Tainenā ir 2 reizes lētāks kapučīno kā Taipejā? Ja ir kāds jautājums un šaubas par atbildi, tad cilvēki nāk uz templi, izvēlas šādus te koku klucīšus, pastāsta dieviņiem savu dzimšanas dienu, adresi un citas detaļas, kā arī jautājumi, kas tiek uzdots, un met klucīšus 3 reizes. Un tad skatās, kāda tad ir atbilde. Es domāju, skaista skulptūra, tikai kāpēc tie bruņurupuči ir viens otram virsū, bet viņi ir īsti. Viņi sauļojās. Varbūt grib beidzot kā desertiņu? Laikam desertiņi nav tas, ko es varētu gribēt, jo viņiem desertā parasti ir saldi rīsi vai želeji, kas man īsti nesajūsmin, un ļoti bieži pupiņas saldajos ēdienos. Un tās visas lietas priekš manis nav desertiņš. Bet nē, es atteikšos. Viens no turisma apskates objektiem šeit esot koka māja, jeb māja, kurā koks ir izaudzis cauri. Cik maksāja? 70 naudiņas. Zem 3 eiro. Mācīsies zīmēt hieroglifus? Nē, es... Baidies, ka uzrakstīs kaut ko rupi netīšām? Esmu ļoti pieklājīgs cilvēks. Patiesībā diezgan sarežģīti izskatās. Tev ir jāzina, no kura virziena tu velti svītriņu un cik bieza tā ir katrā brīdī, lai neuzrakstītu kaut ko pilnīgi citu. Es kaut kur te. Un kaut kas līdzīgs, ne? Nemāku.
Nu, te var ļoti labi redzēt, kā daba ņem virsroku. Neatstāj māju, koku paņems viņu. Ja ciparos ieskatās, tad Taivāna ir gandrīz uz pusi mazāka par Latviju un 12 reizes vairāk iedzīvotāji, jeb gandrīz 24 miljoni. Un kustība notiek diezgan raiti, ļoti organizēti, viss ir izveidots, kā arī ļoti tīrs un kārtīgs šeit ir. Skaisti! Šķita, ka Taivānā nav tik daudz cilvēku, kaut gan ciparos bija daudz, bet laikam sestdienā tikai jāiznāk ārā, ne? Jā, visi vietējie arī ir ielās, neviens nestrādā, un tagad mēs pirmo reizi izjūtam, kā tas ir, kad ir nereālākie pūļi, un tā kā visur. Un pašā noslēgumā esam atgriezušies Taipejā un brauksim augšā tornī. Jā, Taipejs 101, kas reiz pat bijis augstākais pasaulē, bet ilgi tā laime viņam nespīdēja, jo Burj Khalifa jau, kā mēs zinām, ir salicis visiem iekšās. Un, protams, ka ļoti loģiski mēs to darām sestdienā, kad ļaudis ir visvairāk. Good luck! Šis arī esot ātrākais lifts pasaulē. Sasniedz ātrumus 60,6 km/h un no 5. līdz 89. stāvam uztraucoties augšā 37 sekundēs. Kā mums svētdariņi jutīsies? Tu man sāc biedēt, mēs jau tā kā raķetē. Tu jau būs bezsvars stāvoklis. Nevar pieiet pie malas.